Labrīt. Labrīt. Kā tad jūs varētu teikt, kādas varētu būt tās sekas, ko šī te cūkmēra izplatība Latvijā nesīs? Pirmkārt, mēs visi ļoti ceram, ka šis cūkmērs neizplatīsies tālāk par šobrīd noteikto par šobrīd jau skarto zonu, un tādēļ, tieši tādēļ arī ir šobrīd daudz pasākumu ieviest, ir karantīnas zona, kurā nu, mums ir jānotur šī slimība. Vai visi zemnieki ir, vai pilnībā visi zemnieki ir gatavi sadarboties ar pārtikas un veterinārā dienesta speciālistiem? Es domāju, ka noteikti ir vēl vajadzīgs laiks, pirmkārt, lai zemnieki saprastu, ka šī te slimība ir ļoti bīstama un kad ir jāievēro visi norādījumi, kuru kontrolējušās iestādes šobrīd dod. Un nedrīkst nodarboties ar nu, kaut kādām savām iniciatīvām. Jo tas ir svarīgi cūkopējiem visā Latvijā. Un ne tikai, patiesībā sakot, Latvijā. Es pagājušo nedēļu biju Briselē sanāksmē kopā ar citu valstu lauksaimnieku organizāciju vadītājiem. Un mūsu kaimiņi, lietuvieši un igauņi bija ļoti satraukušies par mūsu situāciju. Ko īsti zemniekam nozīmē tas, ka viņa fermā konstatē šo te Āfrikas cūkmēra gadījumu? Mēs zinām, ka valdība pat atbalstījusi iniciatīvu atbalstīt psihologu palīdzību šiem te zemniekiem. Nu, tas, protams, nav patīkami tādēļ, ka šī te rīcība ir tāda, ka cūks tiek nokautas. Un nokautas un sadedzinātas. Nu, protams, un, nu, labi varbūt ir tas, kas šajā te zonā mums nav neviena liela cūkaudzētāja. Tur tiešām ir tikai, nu, tikai mājsaimniecības, kas audzē savam patēriņam un neliela varbūt saviem draugiem paziņām. Bet nu, tas vienmēr ir, protams, psiholoģiski grūti, kad īpaši ir sivēnmātes, kuras ir jānokauj un jālikvidē. Un tiem, šiem cilvēkiem varbūt tas ir vienīgais dzīvnieks, kas ir fermā, pie kura viņš katru dienu iet. Viņam ir, kā mēs zinām, tādās varbūt par ģimenes locekļu kļūt šī te cūka, un nu, tad ir grūti. Tādēļ arī ir šāda palīdzība. Jo galvenais ir tas, lai cilvēki saprastu, ka tas ir jādara un nav varianta to nedarīt. Mēs zinām, ka rīt arī svarīga diena, jo Saimā plānos pieņemt ierobežojumus lauksaimniecības zemes iegādei. Cik šis te ir svarīgi, pirmkārt, lai tas tiešām notiktu jau rīt? Nu, šeit termiņi visi, kā mēs zinām, jau ir nokavēti, jo ar 1. Maija tā beidzās ierobežojumi, un Latvijā zemi var iegādāties, jebkura arī ārvalstu fiziska persona. Līdz šim Latvijā zemi varēja iegādāties tikai juridiskas personas, Latvijā reģistrētas juridiskas personas un Latvijas pilsoņi. Tagad var iegādāties, jebkura fiziska persona, un šie tie likumgrozījumi, mērķis bija atrast risinājums, kas padarītu šo te zemes iegādes procesu sarežģītāku, grūtāku, nepievilcīgāku tiem, kas uz šīs zemes ar lauksaimniecību neplāno nodarboties. Katrā ziņā cerat, ka rīt Saeima būs izlēmīgāka? Nu, ir ļoti svarīgi, lai rīt Saeima šos te likuma grozījumus, kas ir tapuši gandrīz divus gadus, lai tie tiktu pieņemti un maksimāli ātri iedarbināti. Un pēc tam varēs turpināt, ja ir nepieciešams diskusija, kā mēs zinām, likumi vienmēr ir maināmi. Tad, kad deputāti atgriezīsies rudens sesijā, tad var turpināt diskusijas, bet ir jāatstājās spēkā kādiem vismaz ierobežojumiem. Ar jauno Eiropas Savienības budžeta periodu zemniekiem tika solīts pamazām pakāpeniski palielināts atbalsts. Kāda ir šobrīd situācija šajā jomā? Nu, atbalsts tiešām palielināsies tikai pamazām, un šobrīd situācija ir ļoti, nu, es varētu teikt, sarežģīta, daļ tā, ka ar nākošo gadu stājas spēkā visi šie te jaunie nosacījumi, jo ne jau tikai tas, ka pakāpeniski pieaugs naudiņa, bet ir arī ļoti daudz vienkārši prasības zemniekiem, kas būs no nākamā gada jāievēro. Un tās ir gana sarežģītas. Un tā situācija ir tāda, ka šobrīd vēl visas izvēles, kuras Latvijā ir, viņas nav pieņemtas. Viņas tuvāko divu nedēļu laikā tiks pieņemtas, jo līdz 1. augustam ir Eiropā jāpaziņo, ko tad mēs esam šeit Latvijā izvēlējušies. Un tad zemniekiem tās lielais izaicinājums ir visiem lauksaimniekiem, kad ļoti ātri būs jāsaprot un jāsaprot, ko savā saimniecībā nākamgad ir jāmaina ražošanā, jo, piemēram, ar nākošo gadu ir jāievieš šīs zaļošanas prasības, kas nosaka, ka ir arī saimniecībām, kuras apsaimnieko vairāk kā 30 hektāru saramzemes, viņiem, piemēram, jāaudzē trīs kultūras un ir 5% no zemes jāatstāja tā kā zaļošanai.
ekofokus teritorija, un tur ir tiešām rūpīgi jāveic aprēķini, cik tad hektāri vai ir reāli katrai saimniecībai jāatstāj. Kas uz šīs zemes jādara? Tur arī būs izvēle zemi atstāt papuvē, vai audzēt tur pupas un zirņus, vai iesēt āboliņu. Tātad apmaiņā pret naudiņu diezgan būs prasības. Un viņas ir ļoti ātri jāsaprot. Un tā mana pieredze ir tāda, ka patiesībā sakot, tik ātri novadīt to līdz katram zemniekam ir praktiski neiespējami. Tā kā šeit būs ļoti, ļoti liels darbs visiem lauksaimnieku organizācijām, aktīvākiem zemniekiem, kuriem būs droši vien jāpalīdz kaimiņiem, visām valsts iestādēm. Nu, visiem būs jāpalīdz, lai mēs kopā nākamo pavasāri esam tā kā jau tajās jaunajās prasībās. Bet tad būs zemnieki ieguvēji vai nē? Nu, ļoti pamazām. Ļoti pamazām. Tas lielākais ieguvums ir patiesībā Eiropā kopumā tas, ka šie te maksājumi vienkārši sāk pamazām izlīdzināties. Tas, kad maksājumi tajās, kā mēs sakam, bagātajās valstīs, viņi ies pamazām uz leju, un mums viņi lēnām ies uz augšu. Tas process par vienlīdzīgākiem nosacījumiem reāli ir sācies. Vēl pavisam īsti gribējām pajautāt, kāds šis gads ir zemniekiem, kāda ir raža? Šis nav viegls gads, jo ziema mums bija ļoti skarba priekš lauksaimniecības un ziemā ir praktiski, praktiski pilnībā ir pārsēta, kā 20-30% ziemā ir palikuši, un tas ir vienkārši tādēļ, lai būtu sēkli, ko sēt atkal septembrī jaunos ziemājas. Bet nu, labi, kad bija pietiekoši lietains pavasars un vasarā ir sanākuši daudz maz pieņemami. Kopumā grūts gads, tā kā mums nepatīk šis te augstais lietainies laiks, tieši tāpat viņš nepatīk arī augiem. Arī augi ir stresā, arī augi pēdējās nedēļas neaug. Un, nu, visi gaida labāku laiku, tā kā soli jau šonedēļ. Tad ir cerība, ka nu, daudz maz, kā mēs sakam, pa nulēm izdosies šogad izlīst. Jā, un vēl viens jautājums tikai, ko lauksaimniekiem nozīmē šis te Eiropas komisijas lēmums pagaidām nepiemērot benzopirēna līmeņa normas Latvijas kūpinājumiem? Nu, es domāju, ka es gan lauksaimniekiem, gan arī patērētājiem nozīmē to, ka vismaz turpmākos 3 gadus mēs varēsim turpināt patērēt tādu kupinātu gaļu, kā mēs esam pieraduši. Un vēl tas nozīmē, es domāju, ka mums visai arī valstī kopumā to, kad tas kārtējo reizi pierāda, ka ja mums ir nacionālās intereses un mēs atrodam kaimiņus, kuriem ir līdzīgas intereses, tad arī tās lietas, kas šķiet Briselē ir iekaltas akmenī, ir iespējams mainīt. Un šis ir kārtējais ļoti labais pierādījums, kad vienkārši nedrīkst atmest visam ar roku, ir jāmeklē partneri un kopā jācīnās, un tas ir izdarāms. Paldies par sarunu. Paldies jums.